Veicot operatīvus pasākumus cīņā pret nelikumīgu alkohola ražošanu un izplatīšanu, policijas darbinieki veica sankcionētu kratīšanu kādā dzīvojamajā mājā Daugavpilī. Kratīšana notika jau agrāk uzsākta krimināla procesa ietvaros. Pārbaudes rezultātā nekas netika atsavināts, jo stiprās dzīras pārdevējs bija paspējis tikt vaļā no alkohola izlejot tu uz grīdas. Uz vietas konstatēts liels daudzums dažādu tukšu pudeļu un kannu. Mājas sienā ierīkots speciāls lodziņš, caur kuru tirgo alkoholu. Policija turpinās šī krimināla procesa izmeklēšanu.